Visai oriģināls ir Liepājas teātra veikums jaunajā sezonā to sākot. Viņi izmēģinājuši spēkus sev jaunā žanrā kustību izrādē. Krievu režisora Sergeja Zemļanska iestudētajā Raiņa Lugā Indulis un Ārija aktieri neizrunā nevienu pašu vārdu. Divi pirmie vakari ir noslēgušies ar stāvu ovācijām un urravām, un tomēr, kā ir iespējams Raiņa Lugu iestudēt bez vārdiem? Iestudēt kustību izrādu un līdz ar to pamēģināt, ko nebijušo Liepājas teātra vadība vēlējusies jau labu laiku. Šogad šo ideju palīdzējis īstenot Krievijā strādājošais režisors un horeogrāfs Sergejs Zemļanskis, kura kontā jau ir vairākas kustību izrādes. Liepājas teātra aktieri, gatavojoties iestudējumam, pastiprināt nodarbojušies ar jogu un spēka vingrinājumiem, kā arī, protams, lasējuši Raiņa Induli un Āriju. Lai viss būtu pie īstam, lai tās būtu emocijas, lai tas būtu, to nevar īsti ierakstīt. Tā nav ne modernā dēja, ne balets, ne pantomī. Tas ir mazliet varbūt tāds Raiņa komiks. Jo tā Raiņa filozofija, kas ir Lugā, protams, ka tā ir tekstos. Un noņemot tekstu nost loģiski, tur, protams, var piedāvāt kaut kādu citu patiesību tā vietā. Un es gribu teikt, ka arī rodās citu patiesību. Raiņa Lugā redzēja kristietības ieviešanu, bet galvenais te ir stāsts par mīlestību un spēku. Sieviete ir mīlestība, vīrietis spēks. Kas viņus vieno, kas šķir, tauta, ticība, mīlestība. Pēc kritiķa Līgas Ulberts teiktā jauna pārsteidzoša forma ir risks. Šajā gadījumā tas atmaksājies. Ines Ķeser, Mārtiņš Kopštāls, TV Kurzeme.